Re! Viss ēters ir te! Drosmīga, krāsaina un ar dzīves prieku piepildīta ir abu mākslinieku Juri Jurjāna un Anetes Kalniņas izstāde Trīs gaisma. Anetes Kalniņas ainavas ir poētisks. Tur klusumā runā sirds. Zelts tas gan šķiet pārmantojies no skolotāja Juri Jurjāna. Anete pamazām iet prom no tādas burmas un no tādas civilizācijas tādā nelabāka izpratnē un iet sevī, iet dabā. Un arī tā enerģētika, kas nāk no viņas darbiem, ir tāda ļoti, ļoti pozitīva. Tieši tas, ka viņi ir tik dažādi, ka viņi ir tik atšķirīgi, tur tā vienojošā stīga parādās. Tā lielākā vērtība Jurim Jurjānam, ko viņš ir pasaulē devis, ir tā iedvesma, jo viņš katru cilvēku, ko viņš satiek, viņš ceļ debesīs. Meistars Juris Jurjāns savus darbus izstādē ļāvis izmeklēt un kārtot meitai. Gleznotājai Ievai Jurjānai. Viņai bija saistoši ieiet tēvu glezniecības ķermenī, brīžiem ir bijis vēlēšanās atrast bērnībā redzētos darbus uz Molberta, bet tie jau bija aizceļojuši citur. Un, ja es atceros, pirmos putnus es uzgleznoju, tad, kad bija pavisam maz bērni, ja? Un laikam tā bija Kristīne, un viņai bija tāds rotaļ putns, ja? Kur no tādā bumbā, kad viņa grozīja, tad viņš tā grozījās tas putns iekšā tie bumbā. Un tad ir, pēc tam man ir vanag, pēc tam ir ērgļi, ja? Vajadzēja tādu plašāku lidojumu. Patika tā sajūta, ka noņemot iepakojumu plēvi tie darbi, uzmirdz viņi ļoti tā kā sarunājās caur tādu vibrējošu gaismu. Es to pat neuztveru tā kā krāsu šajā mirklī, piemēram, jo tā ir tieši kaut kāda gaismas glizniecība manā šī brīža redzēšanā. Zeltu, tāpat kā atklāsmi, tu piedzīvo tikai tajā rakursā, kā tu kaut ko ieraugi. Tā ir kaut kāda dāvana tev vienam. Jūrmalas muzeja telpā darbi izkārto tā, lai skatītājs izbaudītu Jurjāna barokālo stilu. Katra sienas plakne ir veltīta vienai tēmai. Skatītājs var apsēsties un baudīt darbus no sava redzes leņķa. Man liekas, ka Jūris ir ārkārtīgi romantisks tajā glezniecībā un tajā barokālajā. Un iespējams tikai glezniecība pieļauj kaut ko tādu. Pēc gleznotāju Juri Jurjānu un Anetes Kalniņas darba noskaņas baudīšanas izstādē Trīs gaisma, skatītājs secināts aplūkot arī Siljas Pogulis dekoratīvās tekstila gleznas, modulāro saldumu kolekciju. Ielas Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.